5. augusta rītā lielveikala Mols stāvlaukumā atkal bija vērojama neparasta rosība. Latvijas gada auto žūrija sapulcēsies pirmajam starpsezonas testam. Jauna automašīna modeļu kā jau sezonas vidū šoreiz nepārāk daudz, taču pēc trim nedēļām aina solās būt daudz iespaidīgāka. Tieši šeit, 26. augustā, notiks klienta testa diena Molā. Visas dienas garumā no pulksten 11. Rītā līdz pussešiem vakarā ik vienam apmeklētājam ar derīgu autovadītāju apliecību būs iespēja izmēģināt un salīdzināt gan jaunākos konkursam pieteiktos modeļus, gan jau pazīstams ražojums. Tur nebūs tikai jaunumi, tur arī būs pieprasītie modeļi un viņiem būs akciju cenas. Tā kā ir iespēja padiņģēties, paprasīt labāku piedāvājumu un uzreiz izbraukt. Paredzams, ka testa braucieniem būs pieejama ap 20 dažādu vieglu auto un komercu transporta modeļu. Sevišķi saistoši šogad izskatās tieši darba zirgu sadaļa. Kā atklājums droši vien ir situācija, ka ir atgriezies pikaps. Ja viss, nu, ja Nissans ir izgājis no tirgus, Mitsubishi ir izgājis no tirgus, tad ir viens korejiets pateikt par viņu pagaidām kaut ko ir ļoti grūti, bet fakts kā tāds, ka šī segmentā ir nu, liels trūkums mašīnām. Tā kā elektroauto joprojām piemēroti ne katram, ekspertu interesi saista dažādi pārejas risinājumi, piemēram, elektrificētais Nissan X-Trail. Ja tev ir elektriskā platforma braukšanai, tad kas ražo elektrību, tev parādās variācijas. Vai tev tur ir baterijas, vai tev ir ūdeņraža kaut kāds modulus, vai tev ir kaut tas pats iekšdedzes dzinējs, kas viņu saražo, bet tur tās variācijas pa tiem varētu būt. Lielā testa diena nav iedomājama bez braukšanas paraugdemonstrējumiem, veiklības braucieniem un viktorīnām, par kuru balvām gādās Shell Helix. Pagājušajā gadā skatītājs sajūsmināja drifta šovs, tāpēc tāds ieplānots arī šogad. Te mums būs drifta šovs vienos un divos, šeit pat stāvlaukumā jūs jau redzēsiet, ka būs veiklības brauciens. Bet Latvijas gada auto konkurss kā allaž noslēgsies decembrī. Tā žūrija šogad strādā samazinātā formātā. Latvijas gada auto žūrija veido 15 auto eksperti. Tā kā auto žurnālista arots nav sevišķi populārs, žūrijas rindas papildina pieaicinātie nozares eksperti. Tāpēc mēs esam piesaistījuši arī lielākos autoparkus Latvijā. Mēs šodien saskaitījām, mums sanāca kopējais autoparks, ko pārvalda trīs žūrijas biedri, ir virs 2000.